Labrīt visiem, mīļie, dargie draugi, visi, kas esat pulcējušies šeit, tā kunga namā, gan arī visi, kas skatāties arī šo te ierakstu un dzirdēsiet arī šo svētrunu. Iepriekšējās svētdienas mēs esam aplūkojuši ļoti svarīgu un nozīmīgu tēmu, tīpaši divas šīs iepriekšējās, kur mēs mācījāmies par to, ka Dievs mūs mīl, kāpēc Dievs mīl cilvēkus un kāpēc mums ir jāmīl cilvēku. Mēs skatījāmies vēl vienu jautājumu, kas ir cilvēks. Tā kā šī ir ļoti, ļoti svarīgas lietas, kuras mēs esam lūkojuši, ja jūs to esat, varbūt pavirši klausījušies vai neesat bijuši tajā reizē dievkalpojumā un noskatieties šos dievkalpojumus. Tas jums ļoti, ļoti palīdzēs jūsu dzīvē. Mīlēt Dievu un mīlēt savu tuvāko kā sevi pašu. Un jūs redzēsiet, ne tikai zinot, bet darot, jūsu dzīve izmainīsies par visiem, kā varētu teikt, cik tur tiem labiem grādiem, mēs teiktu. Bet labi, šajā rītā arī mēs esam pulcējušies kopā, lai dzirdētu tā kunga vārdu, un tas ir ļoti interesants vārds, kurš man šajā rītā ir jāsludina. Un šī tēma ir noslēpums par tevi. Noslēpums par tevi. Es zinu, ka daudziem patīk noslēpumi vai neko. Un patīk arī atklāt noslēpumus. Un mēs centīsimies atklāt šo noslēpumu par tevi šajā rītā. Un tas ir ļoti, ļoti interesants. Tā kā mēs pateicamies Dievam, kas dod mums dzirdīgas ausis un atvērtu sirdi, lai dzirdētu tā kunga vārdu un nepalaist neko garām, kas nāk no svēta Dieva un krīt mūsu sirdīs. Un mēs lūdzam Jēzus vārdā. Visiem cilvēkiem ir potenciāls. Esat tādu lietu dzirdējuši? Katrā cilvēkā. Kas ir potenciāls? Potenciāls ir neizlietots spēks, neizlietotas spējas, viss, kas tu vari būt, bet vēl neesi. Tas, kas tu esi, bet vēl to neviens nav redzējis. Aizdomājieties par to. Citreiz mums gribās teikt tā, tad, kad cilvēks kaut ko ir paveicis, un tad mēs sakām, tas ir viņa potenciāls, kas ir parādījies. Bet potenciāls ir tas, kas vēl nav manifestējis, bet tas ir tevī. Tas nozīmē to, ka visos cilvēkos, arī tevī, ir apslēpta liela bagātība, kura vēl nav atklājusies. Tavs vislielākais ienaidnieks, lai tu atklātu šo potenciālu, kas tevī ir tavs pēdējais panākums. Tas, ko tu esi paveicis, ko tu svini, kur tu, kā varētu teikt, lepojies, tas ir tas, kas apstādina cilvēku piedzīvot tā potenciālu atklāšanos tālāk uz priekšu. Neviens nezina to, kas ir tas potenciāls tevī, kā vienīgi tas, kas tevi ir veidojis. Aizdomājieties mazliet par to. Neviens cits cilvēks to nezina, bet mēs zinām, cik daudz cilvēkiem ir viedoklis par tevi. Un ko viņi saka? Vai tas ir ģimenē, vai tas ir skolā, vai jebkur citur. Bet viņi nav tie, kas tevi ir veidojuši. Kā piedzīvot to brīvību, lai to noslēpumu par sevi tu varētu atšķitināt? Un tā pirmā lieta ir tāda, kad atslēga uz brīvību ir zināšanas. Atslēga uz brīvību ir zināšanas. Atslēga uz zināšanām ir patiesība. Atslēga uz zināšanām ir patiesība.
Un atslēga uz patiesību ir tas veidotājs. Ja mēs teiktu radītājs. Ha? Kas ir cilvēka lielākais ienaidnieks? Visi jūs teikt sātans vai neko? Vēlns. Grēks, ja? Vai ne? Tā parasti ir, vai ne? Cilvēki vaino vēlnu visās lietās, bet patiesība tā nav. Vislielākais tavs ienaidnieks ir tava ignorance, jeb nezināšana. Tas ir vislielākais ienaidnieks tev. Piemēram, tu ēd neveselīgu pārtiku, tu saslimsti, tev ir slikti, un tu vaino vēlnu. Kur tu viņš tur ir vainīgs pie tā? Mēs atrodam, tā kā attaisnojot sevi, savu rīcību, mēs atrodam vainu kādā citā. Bet patiesībā ir tas, kad, ja mēs arī zinām, ka tas ir slikts, un tad mēs vēl to ēdam. Lūdzu, aizdomājieties par to. Ja? Bet arī, ja mēs nezinām un mēs ēdam, tas joprojām ir slikts, kas izraisīs tas sekas. Nezināšana ir tavs lielākais ienaidnieks. Nezināšana. Mēs lasām Hozejas grāmatā, tas ir vecajā derībā, kur Dievs saka 4. nodaļā un 6. pantā: un mana tauta iznīkst kopā ar viņiem aiz atziņas, jeb zināšanu trūkuma, un tā negrib neko mācīties. Kur tad ir tas potenciāls tevī, kā to var atklāt? Un tu vari to ieraudzīt, ja tu negribi neko mācīties. Mums tā liekas tā, kad mēs aiziesim uz baznīcu, mēs nosēdēsim dievkalpojumu, dzirdēsim svētrunu, un viss pēkšņi mainīsies. Mēs redzam to, kad Dievs ir pateicis savā vārdā: mana tauta, ja mani ļaudis, ja, mani bērni iznīkst, jeb cieš, jeb iet bojā aiz atziņas trūkumu, jeb tāpēc, ka viņi nezina. Viņiem nav zināšanas. Kā rezultātā Dievs saka, tu vari mācīties, tu vari iegūt zināšanas, tu vari saprast gan par sevi, par to potenciālu, kas tevī ir iekšā, ko tu vēl vispārībā neredzi un neapzinies. Kā rezultātā mēs redzam, ka Dievs izsaka tik skaļi un tik nopietni. Piemēram, šodien cilvēki, vai viņi grib mācīties šodien? Ne, viņi patiesībā domā tā, kad viņi var tikai, kā varētu teikt, tādu, lai citi izdara viņu vietā. Piemēram, mākslīgais intelekts, kas tagad strauji nāk iekšā, ka cilvēkiem vispārībā pašiem nav jādomā. Viņi pasaka, lai atrod to un to, saliek to un paskata, un reku te viss tevi priekšā. Cilvēks vairs nedomā. Un tas ir ļoti, ļoti bēdīgi patiesībā, vai ne? Jūs to redzat? Un kā jums pašiem iet ar mācīšanos? Kā jūs paši, piemēram, mācāties? Vai jums, piemēram, ir tā, ka jūs varat tik tiešām mācīties, apgūt jaunas lietas gan par sevi, gan arī to talantu, kas jums ir no Dieva dots? Un ko jūs ar to dariet? Jo katram cilvēkam ir tas potenciāls un arī tie talanti, kas ir doti. Ko ar to dar visu? Un tas ir labs jautājums, kurš arī būtu labi, kur būtu ļoti labi arī atklāt. Redzēji, visu, ko tu zini, to tu esi iemācījies. Visu, ko tu zini, tu to esi iemācījies. Un tad mēs pajautātu, cik daudz tu zini? Gan par sevi,
gan par citām lietām, kas tev ir saistītas ar tevi un apkārt, tas ir tas, ko tu esi iemācījies. Ja tu atsakies no zināšanām, tu atsakies no dzīvības. Un padomāsim tādu vienu lietu. Tavas nezināšanas ietekmēs arī tavus lēmumus. Iedomājies, ja tu nezini, un tu pieņem lēmumu, tur var būt bēdīgs seks no tā visa. Tāpēc mums ir ļoti, ļoti svarīgi iegūt zināšanas. Un ja mēs reiz skatāmies par tevi, ja par katru no mums, tad, kā es teicu, katrai lietai ir savs veidotājs, ir savs radītājs. Tas nozīmē to, kad ir mums dota iespēja uzzināt to, kas ir tava radītāja prāts. Un tā potence, ja tas potenciāls, kas ir tevī, to atklāja veidotājs vai radītājs. Cik, piemēram, jums ir vajadzīgi mācītāji vai skolotāji, un cik reizes jums tas ir jādzird, lasiet Bībeli. Bet Bībele ir tas, kur radītājs, ja veidotājs atklāja savu prātu un gribu un to potenciālu par tevi. Un ja tu šo te nelasi, tad tu arī nezini to, kas ir tavs potenciāls tevī. Nezināšana. Dēļ tās arī Dieva ļaudis cieš un iet bojā. Dēļ tās nezināšanas. To svarīgāko atstājot novārtā. Kas ir svarīgi, atslēga uz zināšanām ir jāpārbauda. Atslēga uz zināšanām ir jāpārbauda. Jēzus saka šos vārdus: brīvu dara tevi patiesības zināšanas. Patiesības zināšanas. Redziet, ir jau arī, kas ir fake, kas ir viltus, kas ir meli, un tas trakākais ir tas, ja kāds cilvēks pieķerās tam, kas ir viltus, kas nav patiesība. Un viņš dedzīgi iet par to, kas nav patiesība, un dara tos darbus, ja, kas ir aiz tās viņa falšās patiesības, kā teikt, veikt. Nu, piemēram, mēs varam paņemt Adolfu Hitleru, kurš pateica to, ka āriešu rase ir vienīgā izcilā rase un pārējās visas rases ir bezvērtīgas. Kā rezultātā mēs zinām, cik daudz cilvēku tika noslepkavoti un nogalināti šīs viņa ideoloģijas dēļ, tāpēc, ka viņš tā domāja un dedzīgi to visiem sludināja. Un cilvēki uzķērās uz to. Un bija gatavi iet un attīrīt, lai tikai šī āriešu rase būtu un pārējie viss, kā teikt, mēsli. Tāpat mēs varētu skatīties arī uz krustnešiem. Ko darīja krustneši? Krustneši nāca ar zobenu un gribēja pievērst kristietībai visas Eiropas tautas. Viņi dega par to savu pārliecību, bet tā bija greiza. Tāpēc, ka Kristus tā nemācīja. Redziet, patiesība
ir jābūt skaidrībā par tām zināšanām, ka tavas zināšanas, tās ir patiesas zināšanas. Jo arī tev var būt zināšanas, bet ja tās ir greizas, tu varbūt tās būs ļoti dedzīgas, bet greizas šausi garām tai patiesībai. Mēs redzam, ka patiesība ir tā, kas dara cilvēku brīvu, ko Jēzus saka. Izgudrotājs, jeb veidotājs, jeb radītājs ir vienīgais, kas zina visu patiesību par produktu. Vienīgais. Un visi pārējie, tas ir, piemēram, viņi eksperimentē. Viņiem ir viedokļi. Kā piemēram, ir produkta radītājs, un šis produkta radītājs ir tas, kas visu zina. Pārdevējs visu nezina par to produktu. Tāpat tās arī pircēji. Cik ļoti mēs ieklausāmies citu cilvēku viedokļos. Un katram cilvēkam ir, kā varētu teikt, tāds savs viedoklis par konkrētām lietām, un cik daudz mēs uzķeramies uz tā, kad mēs pieņemam to viedokli. Es zinu, ka man jāiet atpakaļ kadrā. Redziet, es paņēmu līdzā, ko mēs saucam par pamācību. Un šī pamācība ir par vienu verķi, jeb instrumentu, kuru ražotājs, jeb veidotājs ir savā prātā izgudrojis, salicis kopā, un viņš saka, šis produkts, ja ar viņu pareizi rīkosies, tā arī strādās. Un pirmā lieta, kad tu nopērci jebkuru produktu, tu attaisi vaļā to kasti, un pirmais, kas tur ir uz tās kastes, ir pamācība. Tātad šī pamācība ir tas, kas ir pirmais. Tu esi Dieva radīts, veidots produkts. Un vai tu savu potenciālu vari atklāt kādā veidā? Ko citi saka? Ko citi ir piedzīvojuši no sevis? Cits var pateikt, šis produkts ir pilnīgs mēsls. Pārdevējs var pateikt to, es tev neiesaku to pirkt. Bet ja tu neesi izlasījis to, kas ir tās radītāja prāts, jeb tas, ko viņš saka, tad tev arī būs tie viedokļi un tās, kā teikt, tiks izšaubīts. Cik daudz jūs redzat sevī labas lietas, bet kāds ir izšaubījis tev? Tāpēc tas ir bijis kāds cita viedoklis. Un tad, kad mēs atšķiram vaļā šo pamācību, tas ir ļoti interesanti, ka jebkura lieta, kur jūs iegādājaties, kur jūs nopērkat, pirmā lieta ir tā, ka jums ir šī pamācība jāizlasa, jūs zināt to? Cik daudz no jums nopērkt lietas, un jūs neizlasat pamācību? Jūs ziniet, ko jūs darat ar to produktu, jūs eksperimentējat. Un ziniet, kāpēc jūs nelasat, tāpēc, ka jūs liekat, ka jūs esat gudri. Cik daudz cilvēku liekas, ka viņi ir ļoti gudri, viņi nelasa Bībeli. Un tā ir tavas dzīves pamācība. Ja tu nelasi Bībeli, tu nelasi šo dievišķo pamācību, tu eksperimentē ar savu dzīvi. Bet ja tev ir pamācība priekšā, tu zini to, kas tev ir jādara un kā tev ir jādara. Piemēram, šajā pamācībā, ko es atšķīru šeit vaļā, ir piemēram šeit brīdinājums. Jūs ziniet, visās pamācībās ir brīdinājums. Ja? Ievērojiet pilnīgo lietošanas instrukciju un drošības norādījumus,
lai nepieļautu miesas bojājums un materiālos zaudējums. Padomājiet šeit. Bībelē mēs lasām tik daudz. Mana tauta iet bojā cieši zināšanu trūkumu dēļ, tāpēc, ka viņi neko negrib mācīties. Kā to var pagriezt pretējā virzienā? Mēs gribam mācīties, un mēs neejam bojā. Un mēs atklājam to pilno potenciālu, kas katrā, ko Dievs ir ielicis. Redziet, mēs arī neesam visi vienādi instrumenti. Mēs esam tik dažādi. Un tas potenciāls katrā ir atkal citādāks. Un tāpēc arī lasot šo brīnišķīgo pamācību, vai neteiksim, kas mums ir dota, Dieva vārds, mēs atklājam to, ko Dievs runā uz mums katru. Un kas ir tas potenciāls, ko Dievs mūsos ir ielicis. Tāpēc arī tik svarīgi ir neticēt visiem cilvēkiem, kas saka tev, kas tu esi. Kāds varētu pateikt, šitas nav, kā varētu teikt, kas mums viņš skaitās, leņķa slīpmašīna. Kāds varētu pateikt, šī nav leņķa slīpmašīna, šī ir lāpsta. Ko tu vari ietraukt bedri? Bet viņš ne maķenīt neko nesajēdz no tā, ko nozīmē leņķa slīpmašīna. Redziet, tāpat arī cilvēki, piemēram, ir cilvēki, kuriem laulība ir izgāzusies. Bet tas nenozīmē, ka laulība izgāžās. Bet tie cilvēki, kuriem ir laulība izgāzās, viņi nezināja neko par to laulību, ko tas nozīmē būt laulībā. Viņiem trūkst zināšanas. Viņi nesaprata, kā attiekties vienam pret otru, kā rīkoties vienam pret otru, lai tā laulība būtu skaista. Un tāpēc arī, ja, piemēram, mēs kaut ko nesaprotam, mēs skatāmies uz to produktu, kad mēs nesaprotam, mēs nezinām, mēs viņu nelietojam. Un tāpatās ir arī ar katru cilvēku. Ja tu neapzinies to potenciālu, kas ir tevī iekšā, tu dzīvos tādā eksperimenta variantā ar savu dzīvi, un citi noteiks to, kas tu esi un kādas ir tavas spējas. Kaut gan viņi nav tavi veidotāji. Skolā, piemēram, arī, kas notiek, kā skolotāji redz skolēnus. Kā cits citu redz. Vai, piemēram, mēs skatāmies viens uz otru un teicam, tevī ir tāds potenciāls, kas vēl nav atklājies, bet Dievs tevī to ir ielicis iekšā. Un es esmu pārliecināts, katrs viens, kas jūs šeit esat un skatāties šo ierakstu, jūs varat tikai apzināties to, ka jūsos ir tik lielas bagātības, kuras jūs vienkārši paši vēl nesaprotat, ko Dievs jūsos ir ielicis. Bet nodzīvot savu dzīvi bez tā potenciāla manifestēšanas, man tas ļoti bēdīgi. Kas vēl? Ja mēs runājam par pamācību. Pamācību nekad, klausies uzmanīgi, pamācību nekad nav uzticēts sarakstīt pārdevējam. Pārdevējs neraksta pamācību. Jūs aiziet uz jebkuru veikalu, labi, šis ir Lidlā pirkts, ja? Jūs aiziet turien, neviens pārdevējs šo te nav rakstījis, bet viņš pārdod to produktu. Tāpatās arī šī pamācība nav pircēju sarakstīta. Kas šo ir sarakstījis? Pamācību ir rakstījis tas, kuram šī lieta bija viņu prātā. Pamācība ir radītāja prāta izklāsts. Un viņš šo pamācību kopā ar to produktu aizsūta uz veikalu. Un viņš saka, lasiet šo pamācību, un jūs ieraudzīsiet to, kāds potenciāls ir šai lietai, ko jūs ar viņu visu varat izdarīt. Un tad mēs redzam to, ka Bībele mums ir dota, jo esam taču Dieva radīts produkts, bet par sevi neko nezinām.
Un tad mēs tā ejam, skatāmies uz citiem, kā citiem ir. Un tad mēs tā vērtējam un gribam tā, lai kā citiem ir, ja tiem ir labāk. Bet patiesībā neievērojam to, kas mums ir pašos iekšā tik ļoti, ļoti svētīgs ielikts. Piemēram, mēs varam paņemt jebkuru firmu. Paņemsim Sony. Ražo ļoti daudz elektroniku, visādas lietas. Un visur nāk pamācība. Vai jūs nopērkt televizoru, vai to pašu Samsung, jūs nopērkt, vai ne? Un viņi, tā kompānija, tas, kas ir ražojuši un izgudrojuši to, viņi sūta to pamācību, kā jūs varat lietot to produktu. Vai ne? Telefons jūs nopērkat. Visiem jums ir telefoni, visiem nāk pamācības. Un līdz ar to jūs varat pēc tās pamācības arī apgūt visu to, kas ir tās ierīces potenciāls. Jūs ziniet, cik daudz lietas, piemēram, jūs lietojat, kuras jūs neizmantojat, tāpēc, ka jūs nezināt visu to potenciālu, kāds viņām ir tām lietām. Būsim godīgi, vai ne? Tātad mēs redzam to, ka Bībele ir tas, kas atklāja radītāju prātu. Bībele ir tas, kas parāda to, kāds potenciāls ir katrā cilvēkā. Nelasot, nezinot, mūsu potenciāls paliek noslēpums. Un mēs viņu nekad neatklāsim. Neviens cits mums to nepateiks. Neviens cits. To tikai vēl vienreiz saka, zina tavs radītājs. Kāds potenciāls ir tevī. Tāds interesants, ko es, piemēram, skatījos. Jā, mēs varētu teikt, kas ir tavs radītājs? Kas tevi ir radījis? Sony? Philips? Kas tevi ir radījis? Toyota? Kas tevi ir radījis? Dievs tevi ir radījis, vai neko? Jūs ziniet, es braucu ar mašīnu un klausījos vienu raidījumu, un ziniet, un tas izskan pa Latvijas rādio visā ēterā, kur mūsu cilvēkus salīdzināja ar zivīm. Jo zivs arī tāds mugurkaulnieks, ja teiksim, bezmugurkaulnieks, un kā zivs guļ, un tad mums ir jāskatās to, kā mēs guļam, vai mēs guļam kā zivis guļ, un tā tālāk. Un es domāju, Latvijas Rādio 1 pazemina cilvēku statusu līdz zivī. Johaidī, es domāju, un to borē iekšā cilvēkiem, jā, lai tu saprastu to, ka tu esi no zivs cēlies apmēram. Un liekas, kurš no jums grib smaržot kā zivs? Ko? Bet tā ir informācija, kas iziet mums visapkārt, un cilvēki to dzird, un viņi ir vienkārši sajukumā par sevi. Un Bībelē mēs lasām, tu esi unikāli radīts. Tu esi vienreizējs, nevienam citam nav tavu pirkstu nospiedumu. Tavu acu zīlīte atšķirās no visiem cilvēkiem pasaulē, tev vienīgam tāda ir. Un paskatieties, ja jūs nezināt to, ko radītājs saka par jums, jūs dzīvosiet zem sava potenciāla līmeņa. Tā ir. Cik daudz no jums es kaut ko mēģinājuši, kaut ko teicu, nav sanācis, laikam nav manējais un tā tālāk. Bet vai pirms tam jūs izlasījāt? Ko? Kāpēc tad ar leņķi slīpmašīnu iet rakt bedri? Cik ilgi tad tas būs jādara, mans mīļais? Var jau iet un rakt, vai ne? Bet, ja tu daboni lāpstu, šis ir ātrāk. Vai ne? Vēl tāda interesanta lieta, ko man nācās pārdomāt. Klausies ļoti uzmanīgi. Dievs kā radītājs ir tevi radījis ar visu to potenciālu, kas tev ir iekšā. Es ņemšu salīdzinājumu. Es vēlos, lai jūs iegūst tādu patiesu skaidrību par šo lietu. Lai jūs ieraudzītu sevī, kas jūsos, ko radītājs ir ielicis, nevis tētis, mamma, nevis skola, nevis tur apkārtējie cilvēki. Nē, to, ko radītājs ir ielicis tevī. Kuru tu vari atklāt, lasot radītāja pamācību.
Tad paņemsim šeit, tu esi radīts, brīnišķīgi, viss potenciāls tev iekšā. Un paņemsim, radītājs ir radījis, paņemsim Mercedes. Labi, es neņemšu Mercedes, paņemšu Ford. Un viņš ir uzražojis Ford mašīnu. Un jūs ziniet, kad viss, kas tajā produktā ir iekšā, viņā tur viss ir tā kā ražotājs, tā kā radītājs ir visu to vēlējies. Un cik interesanti bija tas, kad es apskatījos savā mašīnā Fordā, man spidometrs rāda 240 km/h. Un es tā aizdomājos par to. Šī mašīna, ražotājs, radītājs ir pateicis, ka šis te vāģis, viņa potenciāls ir 240. Es vēl nevienu reizi neesmu braucis uz 240. Es neesmu izmantojis šīs mašīnas pilnīgo potenciālu. Vienkārši aizdomājieties par to. Mēs domājam tā, ka, piemēram, es varētu nostāties pie tās mašīnas, ja, un teikt, tas ir dumja mašīna. Vai tas izmainītu viņa potenciālu? Nebūtu, nē. Mēs varētu pateikt, man nepatīk tava krāsa. Tas neizmaina to potenciālu iekšā. Jūs ziniet, cik daudz cilvēku kaut ko ir runājuši par jums, bet to potenciālu, ko Dievs ielicis tevi iekšā, tas neizmaina. Bet tad, kad mēs ļaujam citiem ietekmēt mūs ar tiem vārdiem, ko viņi saka, tu dumjš, tu zābaks tāds, tu nekas neesi, tu neko nesasniegs un tā tālāk, kas notiek ar to cilvēku un viņa potenciālu, viņš jūtās pilnīgi nospiests. Ja mēs atklājam to, ko Dievs saka par mums, iegūstam tās zināšanas, mēs iegūstam to, ko Dievs teica. Iedomājieties, mīļie, dārgie draugi, jūsos iekšā ir tik varenas lietas, kuras pat teiksim, grūti ir pat tā ar visu savu prātu tagad aptvert. Kas notiek, piemēram, ja tu visu savu dzīvi esi braucis uz 50 km/h, un kāds tev pabrauc garām uz 70. Un tu skaties, wow! Ej, tu nos! Kas par sasniegumiem? Kā viņš to var? Kā viņam tas izdodas? Un kas ir 70 salīdzinājumā ar 240? Un mēs jau skatāmies uz citiem cilvēkiem, mēs sakam, tas ir sasniedzis, wow! Un mēs nonecinām sevi. Redz, tas tur ir zvaigzne. Es nekādi. Es uz 50. Mana dzīves pieredze, to, ko es... Tu neko neesi pieredzējis no savas dzīves. Ko tas mums tā kā liecina? Ja mums ir potenciāls, tad mums ir jāspiež gāzi grīdā. Kā tas ir? Redziet, jūs jau tagad esat tādi, mēs uz 45 visu dzīvu, mums ir ok, mēs jau kaut kā velkamies, un tā tālāk, vai ne? Un tu neatklāji to potenciālu, kas ir tev iekšā. Redziet, atcerieties, ko es teicu, brīvība dod zināšanas. Un zināšanas nāk no patiesības. Un patiesība nāk no tavu veidotāja, tavu radītāja. Redz, kur viņas ir. Un ja mēs to nezinām, kā es teicu, mēs eksperimentējam ar savu dzīvi, mēs pieņemam citu viedokļus, to, ko citi saka, un mēs neņemam vērā to, ko mūsu radītājs mums ir sacējis. Un no vienas puses atkal skatoties tā, mans mīļais, kāpēc neizbaudīt visu to, kas ir ielikts iekšā? Kas tev ir ielikts iekšā?
Un, piemēram, ja mēs skatāmies uz kaut vai to pašu mašīnu, es tā domāju 240 km/h, wow, tas ir baigais ātrums. Bet redziet, pirms ražotājs pārdod šo produktu, viņiem ir jāpārbauda šis produkts, ka viņš atbilst visam standartam, ko viņi saka, kas tur ir. Tātad tas nozīmē to, ka viņi atbild par savu produktu. Vai Dievs atbild par tevi, kuru viņš ir radījis? Viņš zina tevi vislabāk. Viņš pazīst tevi caurim un visu to tavu potenciālu, kas tevī ir iekšā. Tas, ka tu viņu vēl neesi atklājis un neesi to darījis redzam citiem, tas nenozīmē to, ka viņš tev tur nav. Un vienalga, ko citi saka par tevīm, tas arī nav, kā mēs teikt tā, kā pīlei ūdens. Tu esi ļoti, ļoti, ļoti vērtīgs. Un es noslēgšu šīs pārdomas jums šajā rītā par sevi, par to noslēpumu, kas tev ir, ar vienu brīnišķīgu rakstu vietu. Un tas ir 139. psalms. Redziet, Dieva vārds, šī pamācība, kuru mēs tagad tulīdās atšķiram vaļā un lasīsim, lai iedod tādu apgaismību par tevi, kā tavs radītājs lūkojās uz tevi. Un tad nestrīdies pretī savam radītājam, bet paņem un pasaka, paldies, tas ir brīnišķīgi. Un šeit mēs lasām šādus vārdus, 139. psalms, 13. un 14. pants. Skatieties šeit. Jo tu radīji manas īkstes, tu mani veidoji un piešķīri man ķermeni manas mātes miesās. Es tev pateicos, ka es esmu tik brīnišķīgi radīts, brīnišķīgi ir tavi darbi, un mana dvēsele to labi zina. Kaut vai iesākumam ieraudzīt sevi, ka tu esi brīnišķīgi radīts. Ka tu vari sākt sev teikt, nevis ko citi saka. Cik daudz cilvēku pieiet pie jums un pasaka, tu esi brīnišķīgi radīts. Ir īpaši skolā skolotājs. Ir tā, ko? Tu esi brīnišķīgi radīts. Mājās mēs, piemēram, sakam citam, tu esi brīnišķīgi radīts. Tu saki sev regulāri un atgādini sevi, es esmu brīnišķīgi radīts. Un ziniet, kas ir? Jums nav jābūt kā citiem. Ja reiz Dievs jūs ir radījis atšķirīgus no citiem, pieņemiet to, ka jūs esat atšķirīgi no citiem. Un jums nav jākopē citi cilvēki. Jums nav jāuztraucās par to, ka cits tur uz žurnāla vāka ir tik tievs kā skaliņš, un tagad visiem ir jābūt tādiem, jo tāpēc, ka kāds to nosaka. Nebūt nē. Tu esi brīnišķīgi radīts. Un ja tu bišķiņi esi ar tādiem pāris apaļumiem, ok, super, tu esi brīnišķīgi radīts. Jūs redziet to? Tad tas nozīmē to, ka tu vari pieņemt pirmām kārtām jau sevi, kāds tu esi. Savu būtību, ko Dievs ir speciāli veidojis un radījis tevi, lai tu nebūtu vienāds ar citiem, bet tu būtu atšķirīgs. Un tad, kad Dievs tevi radīja, viņš ar tādu pārsteigumu, ja teiksim, piemēram, to darīja, lai viņam tas sanāk. Iedomājieties Dievam, kāds radošums iekšā, kaut vai tie paši pirkstu nospiedumi. Visiem, katram savs. Iedomājieties, kas par gudrību, kas par varēšanu, ja, to dabūt visu gatavu. Tas nav skaisti. Tāpēc mēs redzam to, ka tas potenciāls, kas tevī ir iekšā, tas noslēpums, kas tev vēl joprojām ir, tas var tapt atklāts, ka tu ieraugi to patiesību par sevi, ko tavs radītājs, ko tavs radītāja prāts pasaka par tevi. Vai tas nav brīnišķīgi, ko? Vai ne? Iedomājieties, cik kolosāli ir tas, ka tu uzzini par sevi un tev ir miers.
Un tad ir citu viedokļi, kas nāk tavā virzienā, tu vari tos noraidīt un pateikt, mans radītāja prāts ir šāds. Jūs redzēt to? Un tas ir tikai daži panti, ko mēs izlasījām. Te ir tik daudz iekšā skaistu, brīnišķīgu pamācību un gudrības, kuras var dot tev zināšanas, atklāt to tavu potenciālu, ka Dievs tevī ir ielicis kā radītājs. Un tā kā es saku, varbūt tās uz savā dzīvē velcies uz 30. Bet potenciāls tev ir 240. Kā tad es to varu zināt? Vēl viens mācītājs pasaka tev, lasi Bībeli. Lasi to pamācību, lai tu vari atklāt to, ko tu kā Dieva radīts produkts spēj paveikt. Un soli pa solim Dievs tev to atklās, tu to redzēsi, un tu varēsi būt pateicīgs Dievam par tām lielām bagātībām un vērtībām, ko viņš ir ielicis taisni tieši tevī. Un tevī ir kaut kas tāds, kas nav citiem. Un tas padara visu to bildi, to buķeti vēl krāšņāku. Un tas ir tik kolosāli, ka mēs esam tik atšķirīgi. Dieva radošums un viņa brīnišķīgais darbs vienkārši manifestē. Un kā mēs varam nemīlēt citu cilvēku, ka viņš ir Dieva līdzībā radīts, bet ar visu savu ekstravaganci, ar visiem tiem talantiem, kas viņā ir ielikts iekšā, un kur Dievs viņus izceļ ārā. Un varbūt par svētību daudziem. Nu, tad tu esi brīnišķīgi radīts. Ļauj man tev pateikt, tu esi brīnišķīgi radīts. Vienalga, ko tu domā par sevi, vienalga, vai ko tu esi klausījies, ko citi par tevīm saka, tu esi brīnišķīgi radīts. Nav neviena cita kā tu. Vai tas nav skaisti? Ko? Tā kā neaizmirsīsim lūdzu iegūt zināšanas, lai arī jūs kā Dieva bērni dzīvot un piepildītu to nolūku, kam Dievs jūs ir radījis. Šis produkts, ko es jums rādīju, šis leņķa slīpmašīna, ir domāts konkrētai lietai, ko ar viņu darīt. Un viņi nav domāti citām lietām. Bet šeit ir vēl tādas interesantas lietas, ka tu palasi pamācībā, tad, kad tu lieto šo produktu. Lūdzu, uzģērb cimdus, uzliec brilles, uzliec austiņas, lai pasargātu sevi. Šis produkts ir bīstams, bet izdara labas lietas. Ja tu aizsargā sevi, viņš ir nekaitīgs. Jūs redzējat to? Tas nozīmē to, ka tik daudzas lietas jums ir jāierauga par sevi. Un vienkārši jāņem vērā. Kā skatīties uz citiem cilvēkiem, katrā cilvēkā Dievs ir ielicis to potenciālu. Ja viņam vēl nesenāk kaut kas, tas nozīmē to, ka viņš nezina, kā to lietot. Tāpēc vēl vienreiz lasiet pamācību. Lasiet Dievu prātu. Nevis šad tad, kad vai ir grūti vai kaut kas tāds. Uzzini sevi, kāds ir tavs nolūks, ko radītājs ir ielicis tevī. Lai tu nodzīvot savu dzīvi tā kā šis instruments ir kalpojis godam. Līdz aizsaukts godībā. Vai neko? Amen? Nu ko, piecelsimies kājās un pateiksimies Dievam, kur katrs jūs arī esiet, kad arī jūs mutes nāk kāda pateicība. Halleluja. Ja Dievs tev ir svētījis un tas vārds ir bijis vajadzīgs tev arī šajā rītā, nu tad vienkārši pasaki paldies Dievam. Halleluja. Paldies tev, mīļais debes Tēvs, par dzīvības vārdu, ko tu vienmēr runā uz mums. Un ka tu atklāji arī to, ka tavi ļaudis cieši zināšanu trūkumu dēļ,
ka viņi neko negrib mācīties, un mēs ļoti nožēlojam to, ja tādi esam bijuši un neesam to ņēmuši vērā. Kaut gan esam zinājuši to, ka šis vārds ir šajā pamācībā Bībelē rakstīts. Paldies Tev, Tēti, ka Tu atklāji mums to, ka mēs esam brīnišķīgi radīti, ka unikāli Tu mūs esi veidojis mātes miesās, un visas lietas, visas dienas Tev ir zināmas, un viss tas nolūks un plāns Tev ir redzams Tavā acu priekšā, un ka caur savu svēto vārdu Tu vēlies mums atklāt to visu potenciālu, ko Tu mūsos esi ielicis. Kā mēs varam dzīvot, ko mēs varam darīt, kā mēs varam darboties, kā varam būt par svētību, Kungs, saviem tuvākajiem, gan tuvu un tālu. Paldies Tev, Dievs, kad ar Tevi mēs esam drošībā, un kad viss, kas labs, nāk no Tevis, Kungs, kas ir svēts un šķīsts un pilnīgs, un iekš tā mēs topam tajā patiesībā vadīt un piedzīvojam to brīvību, kas nāk caur šo patiesību, ko atklāja Tavs vārds. Paldies Tev, Tēt, ka varam Tev ne tikai Tavu vārdu klausīties, bet varam arī darīt to, ko Tavs svētais vārds arī teica. Un uz to lūdzamies Tavu palīdzību un Tavu svētību Jēzus vārdā. Āmen. Āmen. Un mēs arī